mēs gan izmantosim tikai pirmo, otro un trešo. Jā, šajos divos. 1, 3, 9, 4, jā, ar labo sāksim. Tas arī kā piemērs, man liekas, ka izskatās daudz vienkāršāks. Tad 20 mīnus 3x dalīts ar x kubā plus 3x kvadratā mīnus 10x. Uzdevums ir sadalīt parciāli daļās. Tad šajā gadījumā šīm uzdevumam uzreiz mums ir īsta daļa. Ja? Ko tas nozīmē? Augšā mums ir pirmā pakāpa, apakšā ir trešā. Tad izdalīt mēs vairs nevaram. Ja? Mums ir viss izdalīts, kas ir vajadzīgs. Šajā gadījumā nekas nedalās. Tad tas, ko mēs darām, pirmā lieta, skatāmies uz mūsu saucēju. Skatāmies uz mūsu saucēju un cenšamies viņu sadalīt reizinātājos. Cik vien sīki var, censties sadalīt reizinātājos. Nu, vai vienu reizinātāju mēs neredzam acīm redzami? X, precīzi. Tātad mēs uzreiz saucējam varam iznest X priekšā. Ne? Mums paliek pāri kas? X kvadrāts plus 3. X mīnus 10. Tad paliek pāri šai gadījumā kvadrāta izteiksme, kurai atkarībā no diskriminanta vai nu mums ir sakņu vai nav sakņu. Ja? Tad pārbaudam ar diskriminantu vai viņai ir sakne. Diskriminants mums ir pozitīvs. Jā, mums sanāk 3 kvadratā ir 9, mīnus 4 reizi mīnus 10. 49, pie tam velkās smuki sakne. Varam mēģināt pēc vieta varbūt uzminēt. Nē. Tik šausmīgi lieta paprasīju. Dieva dēļ, nē. Reizinājums mīnus 10, summa 3. Nu, reizinājums 10 ir 5 un 2 tikai. Tātad, un ar plusu ir mazākais, jo summa ir mīnus 3. Mīnus 5 un 2. Labi. Ko tas mums nozīmē? Kā mums no pagājušās nedēļas lekcijas varam sadalīt viņu kā x mīnus viena sakne reiz x mīnus otra sakne. Jebšu x plus 5, jo mīnus mīnus ir plus, un x mīnus otra sakne x mīnus 2. Ko mēs esam ieguvuši? Ka mums šeit stāv visi trīs šie reizinātāji mums atbilst kura veida parciāla daļā? Pirmā veida, jo viņas ir vienkārtīgas saknes. Ja? X-am īstenībā atbilst kas pa sakni? Šitam atbilst mīnus 5, šitam 2, kas atbilst šitam? 0. Jā, x mīnus 0. Tad visas viņas ir vienkārtīgas saknes. Un tad mēs dalījām kādā veidā? Mēs dalījām daļās, kur katrai no daļām kas bija apakšā? Viens no tiem reizinātājiem. Pirmā veida, tātad, šeit būs kaut kāds nezināmais A pret X, šeit būs nezināmais B pret attiecīgi X plus 5, un šeit C pret X mīnus 2. Un mūsu uzdevums ir atrast ABC, jo, ja mēs būsim atraduši, tad mēs būsim sadalījuši trijās pirmā veida parciāla daļās. Un tagad tas uzdevums ir vienādot saucējus, lai mums šita ten sanāk tas pats, kas šeit saucējā. Liekam papildu reizinātājus. Ja mēs skatāmies uz šito daļu, tad vienkāršāk ir atrast papildu reizinātāju, jo papildu reizinātājs pirmajam būs šitā iekaviņa. Piekrītam? Vai ne? X kvadrāts mīnus, ne, bet plus 3x mīnus 10. Šitam gan tagad vienkārši jāreizina, ja? Šitam pietrūks šis un šis. Tātad sanāk x kvadrāts pietrūkst un mīnus 2x. Šitam līdzīgi x kvadrāts plus 5x. Ja. Un liekam visu uz vienas garas svītras. Apakšā iegūstam precīzi to pašu, kas mums bija apakšā. Vai ne?
Un augšā tagad būs kaut kāds polinoms ar nezināmiem ABC, un tad dabūsim to 3x3 sistēmiņu. Mēģinām paši tikt līdz tai sistēmai. Vispirms tātad sarakstam smuki, kas mums tur veidojas. Vienkārši varam vaļā iekaus jau uzreiz augšā. AX kvadratā plus 3A reiz X mīnus 10A. Līdzīgi ar B plus BX kvadratā mīnus 2BX. Un plus CX kvadratā plus 5C reiz X. Ne? Plus 5C reiz X. Nu un tā kā mums skaiti saucē ir vienādi, gan šeit, gan tur, tad arī skaitītājiem jābūt vienādiem. Jā, tas nomēr, ka visam šitam ir jāsakrīt ar visu šito. Jā, šitiem ir jābūt vienādiem. Un kad divi polinomi bija vienādi, kad koeficentu pie attiecīgām x pakāpēm sakrīt. Ko tas nomēr mūsu gadījumā? Sākam ar, mums līdz kurai pakāpē būs? Līdz otrajai, jo šeit lielākā pakāpe ir otrā, jā? Re, kur ir x kvadrātiņi, tad ir x-i, re, kur, un ir arī brīvais locekļs. Jā. Tad skatiesimies, kas mums notiek pie x kvadrāta. Pēc tam pie x-a, jeb x pirmās pakāpes, un brīviem locekļiem jeb x nultās pakāpes. Sākam ar x kvadrātu. Kas tad mums te sanāk? Šeit mums ir koeficients a, b un c, visi ar plus zīmi. Liekam iekšā. A plus B plus C būs jābūt vienādam ar nuli, jo šeit x kvadrāta nav, ja īstenībā ir paslēpies 0 reiz x kvadrātā. Līdzīgi nolasam ar x un nolasam ar brīviem locekļiem. Skatāmies tagad, kas mums tajā labajā pusē ir pie x. Mums ir 3A, vai ne, pie x. Mīnus 2B un plus 5C. Tā arī rakstam 3A mīnus 2B plus 5C ir vienāds ar mīnus 3. Jā, koeficents šeit kreisajā pusē pie x ir mīnus 3. Un no brīviem locekļiem ar tiem ir pavisam vienkārši, jo šai pusē ir tikai un vienīgi šitas, jā, tad mīnus 10A ir 20. Jā, ir 20. Un viss sistēmā. Mēs uzreiz dabūsim A, vai ne? No pēdējā vienādojuma varam dabūt A, un pēc tam ievietojam iekšā, paliek 2x2. Jā. Tepat nevajadzēs ne Gausa metoda, ne Krāmera. Izsakam A un ievietojam iekšā un aprēķinam B un C. Tur var arī izteikt ar to ievietošanas metodu vienkārši. Skaidrs, ka A būs mīnus 2, ja? Izdalam ar mīnus 10 abas puses, lai dabūtu A, un ir mīnus 2. Un tagad to A ievietojam iekšā gan šeit, gan šeit. Un iegūst 2x2 sistēmu. Kur paliek mainīgie B un C tikai, vai ne? Tātad B plus, no pirmā vienādojuma, B plus C ir vienāds ar mīnus A, tātad 2. Un mīnus 2B plus 5C, tā te būs jāpareiķina, mīnus 6A, tad mīnus 3A ir mīnus 6, uz šī jau pusi nākās 6, vai ne? 6 mīnus 3, 3. Nu, un te vienkārši izsakam B no viena un ievietojam otrajā, vai izsakam C, ievietojam otrajā, vai var, protams, pēc Gausa, ja, pareizināt ar divi un pieskaitīt šitajai, pazudīs B. Ja. Bet var arī parasto skolas ievietošanas. Ja. Un vajadzētu atrast gan A, gan B, gan
C. A jau mums ir zināms. Ja? Es tad darīšu tā, kā jau es uzrakstīju, ar to gausa. B plus C paliek 2. Un kas mums te veidojas? 2B mīnus 2B 0. 2C plus 5C būs 7C. Ir vienāds ar 4 plus 3, 7. Jā. Tad automātiski C ir 1. Un B, kas paliek pāri? Arī 1, jo B ir 2 mīnus 1. 1. B un C esam ieguši. Tātad gala atbilde būtu sekojoša tagad, kad to 20 mīnus 3x dalīts uz x kubā plus 3x kvadratā mīnus 10x, kad to sākotnējo lielo daļu īstenībā varam uzrakstīt kā triju mazu daļu summu, kā šo a dalīts uz x, jeb šo mīnus 2 dalīts uz x, plus B bija 1 un C bija 1, tātad 1 dalīts uz x plus 5 plus 1 dalīts uz x mīnus 2, kas arī būtu atbilde. Ja? Šādā veidā. Ja mēs tagad vienādot saucējus un savilkt kopā līdzīgos locekļus, mēs īstenībā dabūtu šo ten ja, uz otru pusi. Nu un pēdējais šodien desmitais uzdevums tas pats, tikai ar mazliet citām jau parciāla daļām. Vai šeit mums ir jādala polinomi? Vai tur jau viss ir izdalīts? Izdalīts, jo augšā ir trešā pakāpe, apakšā ir kvadrāts reiz kvadrāts, ir ceturtā pakāpe. Jā, tad lielāka pakāpe. Ok. Šeit mums jau mazliet ir palīdzēts, jo šeit jau x kvadrāts rekur ir iznests, vai ne? Tagad te palikusi kvadrāta izteiksme. Atkal pārbaudam, vai viņai ir sakņi vai nav sakņi. Jā, tad meklējam diskriminantu. Diskriminants šeit mums ir b kvadrātā, ja mīnus 4 kvadrātā ir 16, mīnus 4 reiz 1 reiz 13. Ja? Es nezinu, cik mazāks par 0, svarīgākais ir mazāks par 0. Tas nozīmē, ka sakņu mums nav, ja? Reālu sakņu. Kas nozīmē, ka šitas mums sīkāk vairs nedalās. Ja? Šitas vairs sīkāk nedalās. Un šitas būs, tās iekavas mums atbilst, kurai parciāla daļai? Trešai, jā, tas bija tā treša. Savukārt šitā, otrajai, jo tā ir tā divkārtīgā sakne. Jā. Atceramies, mums bija tas A dalīts uz X mīnus A atbildi pirmai, A dalīts uz X mīnus A kaut kādā pakāpē, kā tā bija otrai. Tā ir tieši šitā, X kvadrāts, jo A šai gadījumā mazais ir nulīte, kā šai gadījumā ir divkārtīga sakne. Jā. Tad uzreiz varam sadalīt tagad tajos sumās. Sāksim ar to pirmā veida, ar to otrā veida. Tam mums nāca divi saskaitāmie, divas summas. Divas summas. Pirmajā summā bija atkal kaut kāds, augšā kaut kāds koeficients, un apakšā nāca kas? Vienkārši x. Savukārt otram mums jau nāk x kvadrāts. Ja? Ja te būtu x kubs, pieņemsim, tad mums vēl nāktu plus c dalīts uz x kubā. Tā. Un savukārt tam trešā veida, tam apakšā nāk vistas saskaitāmais, jeb tas reizinātājs šai brīdī. Un augšā mums nāk nevis vienkārši konstante, bet lineāra izteiksme. Tad AB sāksim ar c, C reiz X plus D. Lineāri izteiksmi mums apakšā nāk. Augšā, satvainošu.
Pat tālākais viss tas pats. Vienādojam saucējus, saliekam uz vienas daļas un pielīdzinam abas puses. Tā. Vieglākais ir ar pēdējo. Pēdējiem papildu rēzinātājs būs vienkārši x kvadrāts. Savukārt šitam x kvadrātam būs papildu rēzinātājs viss šīs piekrītam, vai ne? Ar tiem ir viegli. Maķenīte sarežģītāk būs ar šito, jo šim tagad nāk gan viss šitā iekaviņa, gan vēl arī viens x. Tad šitas viss pareizināts ar x vienkārši nāks. Tad x kubā minus 4x kvadratā plus 13x. X kubā minus 4x kvadratā plus 13x. Ķu! Iekam uz lielas daļas. Apakšā veidojas tagad tas pats. X kvadrāts. X kvadratā minus 4x plus 13. Un augšā liekam uz vienas daļas. Ja? AX kubā mīnus 4AX kvadratā un tā tālāk. Tur it kā tā sistēma veidosies 4x4, bet viņa būs ļoti primitīva. Jo mums ir 4 mainīgie, bet viņa tur daudzas būs nulas un viegli atrisināsies. AX kubā mīnus 4AX kvadratā plus 13AX